Re, viss ēters ir te! Bet tieši šodien aprit 30 gadu kopš Rēzeknē atklāja otro reizi atjaunoto pieminekli Vienoti Latvijai, jeb tautā saukto par Latgales māru, kas tiek uzskatīts par Latgales simbolu. Bronzā veidotā pieminekļa kompozīcija atklāja Latvijas cīņu brīvības karā un uzvaru pār lieliniekiem, kā arī tautas centienus veidot un nosargāt savu valsti. Par godu jubilējai Rēzeknes bibliotēkā un Latgales kultūra vēstures muzejā atklātas izstādes par pieminekļu vēsturi. Centrālais sievietes tēls ar krustu paceltajā rokā un uzrakstus pamatnes Vienoti Latvijai simbolizē 1920. Gada janvārī atbrīvoto Latgali. Šobrīd Latvijā norit darbs pie okupācijas varas simbolu un pieminekļu nojaukšanas, bet bija arī laiks, kad padomju vara varmācīgi iznīcināja Latgales atbrīvošanas pieminekli. Sākotnēji piemineklis tika atklāts otrā pasaules kara faktiski sākumā. 39. Gada 8. Oktobris notika piemiņa atklāšana. Latvijas valsts liktenis tolaik jau bija izlemts, un tāpēc pieminekļa mūžs bija dažus mēnešus, jo 40. Gada vasarā padomju okupācijas režīms viņu nogāza. Nacistiskās Vācijas okupācijas laikā piemineklis tika atjaunots, bet pēc otrā pasaules kara padomju režīma laikā piemineklis atkal tika nogāsts. Līdz 50. Gadam piemineklis vēl atradās savā vietā, tiesa bez krustiņa, komunisti bija noņēmuši, zinām iemeslu pēc, bet 50. Gadā viņš tika gāsts. Un jāpiemin arī, ka 25 gadus pieminekļa vietā no 70. Gadu vidus līdz 90. Gadām šeit atradās boļševiku vadoņa Vladimira Ļeņina piemineklis. Tomēr, pateicoties Latvijas Tautas frontes aktīvistiem un daudziem patriotiskiem ārzemju latviešiem, pirms 30 gadiem, 1992. Gada 13. Augustā, laikā, kad Rēzeknē notika pirmais pasaules latgaliešu saiets, Latgales atbrīvošanas piemineklis Vienoti Latvijai tika atklāts no jauna. Daudziem no tiem cilvēkiem, kas tūreiz darboja sevi tur timā saulietā, nocelinās kā esmu aizaķierīs, bet tas jau tūreiz Tas bija tāds laiks, jo pat noraksturot grīvšīs, nu, bija kaut kāds pacālums, milzīgs kaut kādas cerības. Viss tas tā reducējas uz to, ka vajag atjaunot to pieminekli. Profesors Retēve arī stāsta, ka nauda pieminekļa atjaunošanai tika savākta ļoti ātri. Tas noticis arī Tautas frontes pasākumos, kuros ziedojumu kastītes pildījušās zibenīgi. Pieminekļa atjaunošanā svarīga loma bija arī tā laika Rēzeknes latgaliešu kultūras biedrībai, kuru savulaik vadīja Pēteris Keišs. Piedalījies visa tā laika Latvijas augstākā vara. Anatolijs Gorbanovs teica runu un mūsu mazais latgalietis Boņuks, protams, bija klāt. Un tā tālāk, bet tas, man tas ir notikums, ko es Pirmos reiz atceros, ka man prasa, ko es esmu piedzīvojis šajā laikā strādājums kādus 60 gadus kultūrā. Rēzeknē lieli pasākumi, lai svinētu pieminekļa atjaunošanas jubileju, šogad nav paredzēti. Interesanti par pieminekļa vēsturi var uzzināt tikai Latgales kultūra vēstures muzeja un Rēzeknes bibliotēkas šobrīd sagatavotajās izstādēs. Tenis Bikovskis, Ivars Belka, Vidzemes televīzija.